Re, viss ēters ir te! Ātrāk, ērtāk un arī lētāk. Tie ir e-adreses plusi. Ar e-adresi valsts un pašvaldības iestādēm, juridiskām personām un jebkuram iedzīvotājiem ir iespējams, protams, sazināties savā starpā, atmetot neefektīvo papīra formātu un stāvēšanu rindās. Kamēr iedzīvotājiem e-adreses izveide vēl ir brīvprātīga, juridiskām personām no nākamā gada tā būs obligāta. Bet kādi tad ir e-adreses plusi un kā to izveidot? Skatieties kolēģi Ulda Birziņa veidotajā sižetā. No nākamā gada juridiskām personām, piemēram, uzņēmumiem, biedrībām, nodibinājumiem, arodbiedrībām, e-adreses lietošana būs obligāta. Portāla Latvija.lv katrs var sev aktivizēt savu saziņas kastīti, un turpmāk iestādes sūtīs viss paziņojums, nevis papīrā, kā tas varbūt līdz šim ir ierasts, bet elektroniski uz šo e-adresi. Lai izveidot e-adresi, jādod uz portālu Latvija.lv, kur jānospiež uz sadaļas izveidot savu e-adresi. Izveidot e-adresi, tad nonākam lapiņā, kur ir tāda papildus informācijas lapa. Ja grib iepazīties, var pat paskatīties, ka atsevišķi sadaļa iedzīvotājiem, atsevišķi uzņēmējiem, tad var iepazīt sīkāk. Un tad spiežam pogu izveidot e-adresi, un tad nonākam pie identifikācijas. Man ir divi rīki, ir EID kartiņa datorā, un ir datori arī dažādi, ir, kam ir iebūvēti, ir, kam ir piespraužamie, bet man personīgi ērtāk ir e-paraksts mobaili, un tad ievadam lietotāju numuru, ievadīšu savu kodiņu, un nonāk savā e-adresē, te viņi arī ir. E-adreses izveida gan juridiskām, gan privātpersonām aizņem vien dažas minūtes. Šobrīd e-adresi Latvijā izmanto vien nedaudz vairāk kā 300 juridisko personu. Ja salīdzinām, tad piemēram valsts ieņēmuma dienesta elektroniskās deklarēšanas sistēmas lietotāju skaits sasniedz 1,5 miljonus. Elektroniskās deklarēšanas sistēma savā ziņā var saukt par pionieru Latvijā, kā valsts iestāde efektīvi spēj komunicēt ar klientiem digitālā vidē, pamazām pie tā pieradinot sabiedrību. Tie resursi, kurus mēs ietaupām, nerakstot vēstules, neizmantojot papīru un laiku. Un tas arī ir ieguvums, kad personas pēc iespējas ļoti ātri saņem šo informāciju, kas ir svarīga gan nodokļu maksātājiem, klientam, gan arī mums, valsts ieņēmuma dienestam, kādu tur administrēšanas procesu ietvaros. Arī uzņēmuma reģistrs ir viens no labajiem piemēriem, kā valsts iestāde visus savus piedāvātos pakalpojumus spēj piedāvāt digitālā vidē. Jau labu laiku dibinot uzņēmumu, tā īpašnieka visus dokumentus var iesniegt elektroniski. Uzņēmuma reģistrs visus e-pakalpojumus piedāvā nokārtot attālināti. Kopš ar Covid sākumu arī 20. Gadā aizvērām klātienes klientu apkalpošanu un arī neplānojam viņu vairāk atvērt, jo redzam, ka klienti ļoti labi izmanto e-pakalpojumus un visas lietas nokārto e-vidē. Kamēr juridiskām personām e-adreses izveide būs obligāta no nākamā gada, tikmēr privātpersonām šis pasākums pagaidām ir brīvprātīgs, bet tikai pagaidām. Ir tāda iecere, arī iedzīvotājiem noteikti obligātu e-adresi līdz 27. Gadam. Pakāpeniski jau pirmie soļi šajā obligātuma virzienā tiek spērti. Pirmie e-adresi obligāti jau lieto rezerves karavīri. Šobrīd savas e-adreses Latvija izveidojuši vien 40 tūkstoši iedzīvotāji. Tomēr jāreķinās, ka nākotnē tieši šis būs veids, kā valsts un pašvaldības iestādes sazināsies ar iedzīvotājiem, atmetot neefektīvo un izmaksu ziņā salīdzinošu dārgo vēstuļu sūtīšanu pa pastu. Ulds Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.